Re, viss ēters ir te! Līgo svētki šogad krietni citādāki nekā ierasts, bez plašas pulcēšanās un arī bez tradicionālajiem zaļumballēm. Svinot svētkus, protams, ik viens ir aicināts stingri ievērot gan higiēnu, gan valstī noteiktos ierobežojumus, lai nepieļautu COVID-19 izplatību un, protams, arī ierastos drošības pasākumus. Un, Jāņi, karsti būs, gan karsti, tāms Ramons sola, un tas nozīmē, gan jau arī daudzi dosies svinēt pie ūdeņiem. Nu, tad pats būtiskākais – neuz mirkli neatstāt bērnus viens pašus pie ūdeņiem, ja viņi ir ar jums kopā. Neiet peldēt vienatnē, jo īpaši, ja tā ir sveša vieta, nelikt ūdenī pārkarsušam. Un arī tad, ja ir lietus negaiss, vējš un jārā ir tumšs, nedoties ūdenī. Nepeldēt, protams, pašam, ja ir lietots alkohols, un nekādā gadījumā neļaut to darīt citiem. Un savukārt, ja tiek izmantot laivu vai kādi citi ūdens transporta līdzekļi, tad noteikti ir jālieto glābšanas vesti. Un vēl arī, kas būtisks, kukaiņi. Kukaiņi arī uzdzīvo Jāņos, un tāpēc noteikti regulāri ir jāpārbauda ķermenis un apģērbs, vai nav kāda ērce pamanāma. Un ieteicams arī lietot līdzekļus insektu atbaidīšanai, daudz no tiem ir efektīgi arī tieši ērču atbaidīšanai. Un kas arī būtiski dzeršanai ir jālietot caurspīdīgi trauki un iepakojums, jo, ticiet man, noteikti neviens negrib piedzīvot to, kā tiek iedzerta kāda bite vai lapsena, kas iekritusi dzērienu traukā.